apstiprinātājs Inga, un varbūt tu pārdomās. Nē, es labāk tā santehniku labošu. Nu, paklausies, nu piekūpēji vien. Nav kārtīgi. Tā kaut kas cepās un tā garām. Nu, vēl bišķi pasvilin, lai man tāds efektīvs video. Vai tu nedrīkst, nevar skatīties sāpēc. Nedrīkst skatīties, acis sametās. Nā, bet neskatīšos. Davai. Nu, viss? Viss. Nu, tu mums esi dienas varonis, Edgar? Tā, āmur vajag acis tur šlagumos. Nu, baigi eleganti. Nu, klausies, nu... Zibeņus sper! Nu, nu? Nu, pērkons gatavais! Vīns. Pērkona, Edgars! Idra, laikas. Tā, man tu garas vārši. Ko? Kaut kāds bleķi, kaut kāds tāds materiāli, ko varētu piemirtināt klāt, vai tā? Pastiprinātā, uzklētī. Nē, es esmu tāda mašīna varētu no veikala Rīgā braukt, no veikala zvājā. Es nebūtu vēl kaut kur ieskrīt. Ne. Kāpēc tāds ne? Nedrīkst? Ā, nu jau kas tu neesot pagriezināt, bet tu esmu pirma. Elekāna. Bet nekā jau nevajag, nebūs bēl sasis. Nu, samicināju. Jā. Tad cūtās sendevi jau viņas jāvāri. Zelts. Kaut kur tā matkās, kaut kas tā. Leģis kaut kas iedzēs. Es viņu tikko samaisīju, es vēl esmu tā tās trūkās. Zad, būt tā, pats. Un trīs, kur viņu veidīšu kaut kur tā. Pukšķi! Lai tev laba veselība. Atkopies.